Peipsi, jeb latviskojot Peipusa vidusskola, ir viena no Igaunijas mazajām skolām. Tā atrodas pašā Peipusa ezera krastā, jeb aptuveni 47 minūšu braucienu ar automašīnu attālumā no Tartu. Pašlaik vidusskolas posmā šajā skolā mācās tikai 22 skolēni, un tātad Peipusa vidusskola ir starp tām skolām, kuru jau drīzumā iespējams varētu skart reorganizācija. Igaunijā kopumā pašlaik ir 14 vidusskolas, kurās vidusskolēnu skaits ir mazāks par 40, un kopā 44 vidusskolas, kurās vidusskolēnu skaits ir zem 100. Kaut ko tādu Latvijas vidusskolās vairs nevar dzirdēt. Igaunijā aizvien mācības drīkst noritēt daļai krievu valodā. Ir ļoti liela viedokļu sadursme starp vietējo kopienu un ministriju. Mēs pašlaik tiešām nezinām, kādu vienošanos viņi panāks. Skolotāji, protams, grib, lai vidusskolu neslēgtu ciet. Pirms mēs devāmies uz Igauniju, ministrija, kas virza reformu, pauda pārliecību, ka šī ir skola, par kuras reorganizēšanu diskusiju nebūs. Burtiski vienas nakts laikā pirms panorāmas vizītes pašvaldība, kurā dzīvo ap 1000 iedzīvotāju, pateikusi, ka tā neko neslēgs. Protams, nē, pašlaik runā tieši par vidusskolas posmu slēgšanu, bet es domāju, ka mūsu pašvaldībā mēs nevaram slēgt nevienu no skolām, jo šeit mācās daudz krievu valodā runājošu skolēnu, un skolās, kurās mācās tikai igauņu valodā, viņi nevarētu tikt līdzi mācību procesam. Viss paliks tā, kā ir tagad. Tikmēr skolas direktori rāda, skola sēka ir novecojusi, remonts ir dārgs un tam naudas nav. Labākie skolēni pēc pamatskolas beigšanas aizbrauc. Tulēmās! Nākamgad 10. Klasē visticamāk mācības uzsāks tikai divi skolēni, tāpēc es domāju, ka vidusskolas posms izzudīs pats dabiskā ceļā. No Peipsi vidusskolas braucam tālāk uz Avinurmes vidusskolu augšā, nedaudz tuvāk Igaunijas ziemeļiem. Te pirms vairākiem gadiem veikts remonts, ēka liela, bet bērnu gan maz. Avinurmes vidusskolā, kas ir stundas brauciena attālumā no Tartu, mācās 39 skolēni vidusskolas posmā, un direktors teica, tagad nācis viens skolēns klāt, līdz ar to ir 40 vidusskolēnu. Kopumā šajā pašvaldībā ir divas vidusskolas, kurās abās ministrijas ieskatā skolēnu skaits vidusskolas posmā ir pārāk mazs. Vietējā sabiedrība negrib slēgt vidusskolas posmu, jo tad mūsu jaunieši aizbrauks prom un skolotājiem nebūs darba. Angļu valodas skolotāja Kristi Lebu ir Avinurmes vidusskolas absolvente. Pēc pamatskolas viņa aizbrauca mācīties uz Tartu, tur arī pabeidza universitāti. Avinurme atgriezās, kad pašai piedzima bērni, un tagad strādā šeit. Viņa atgādina, ka pirms mēneša Igaunijā skolotāji rīkoja streiku, pieprasot lielākas algas. Un tāpēc arī viņa saprot, ka pārmaiņas ir nepieciešamas. Tās, starp citu, atbalsta arī pedagogu arotbiedrība. Manuprāt, pārmaiņas vajag. Tas nav saprātīgi uzturēt pustukšas skolas un klases, kurās ir tikai divi vai trīs skolēni. Es personīgi esošajā situācijā nejūtos ērti. Bieži panorāmā esam rādījuši Igaunijas izglītības sistēmas spožo pusi. Proti igauņu skolēni starptautiskajā PISA pētījumā visās kompetencēs ir 10 labāko valstu vidū. Un paši uzskata, ka tas ir dažādu reformu nopelns. Pirms vairākiem gadiem valsts savā pārziņā pārņēma gimnāzijas, kurās mācās un strādā paši labākie. Tagad igauņi paziņojuši, ka jāoptimizē pašvaldību vidusskolu tīkls. Uzsverot, ka līdz 9. Klasē skolēni drīkstēs turpināt mācīties tuvāk dzīves vietai. Un Avinurmes vidusskolas direktors to visu saprot. Mūsu studentiem ir mazāks iespējas sasniegt vairāk. Piemēram, viņiem nav tāda ekskursija kā pilsētās, nav arī konkurences. Gala lēmums gan būs pašvaldību rokās. Datu analīze rāda, ka tuvāko 5 līdz 10 gadu laikā ārkārtīgi trūkšot kā skolotāju, tā bērnu vidusskolēnu vecumā. Tomēr svarīgāka par cipariem un finansēm ir izglītības kvalitāte. Ir jāsaprot, ka vidusskolu mērķis ir sagatavot skolēns universitātei. Un tas nozīmē, ka vidusskolā skolēniem ir jāapgūst tādas prasmes, kā piemēram darbs komandā, projektu darbs. Mums, prāt, ir visai grūti to attīstīt, kad klasē ir tik maz skolēnu. Saprotot, ka viegli nebūs, ministrija sola, ka pārmaiņas nenotiks ātri un nebūs uzspiestas. Runāšot individuāli ar katru pašvaldību. Vietējām kopienām ir tendence uz šo raudzīties vairāk
vairāk emocionāli, mazāk racionāli. Mūsu pozīcija ir tāda, ka pašvaldībām ir jāsaprot, ka izglītības kvalitāte ir svarīgāka par to, kur fiziski atrodas skola. Ministrijā rēķina, ar esošo skolēnu skaitu pietiek tikai aptuveni 100 vidusskolām. Pašlaik Igaunijā tādu ir 158. Salīdzināšanai Latvijā, ieskaitot gimnāzijas, privātās un neklātienas vidusskolas, ir 281 vidusskola, tātad gandrīz divreiz vairāk. Vita Anstra, Tivans Milovs, Latvijas televīzija.